Ceturtdien notika ārkārtas sapulce, kurā tikās gan tiltu būvnieki, gan būvuzraugi, gan arī pilsētas pašvaldības pārstāvji, kā tiltu pasūtītāji. Un izvērtējot tiltu celtniecības gaitu, tika pieņemts lēmums, kad, neskatoties to, kad ir oktobrs, ir labi laika apstākļi, kas ļauj izdarīt vairāk patreizajā brīdī, nekā varbūt sākumā bija domāts. Un tāpēc tika arī nolemts, kad asfaltēt nevis divas kārtas, bet arī uzreiz asfaltēt trešo asfaltu kārtu virs kārtu, jo laika apstākļi atļauj. Un tas nozīmē, ka nebūs šie darbi nebūs jāveic vēlāk, kad vairs nevar zināt, kā būs ar laika apstākļiem un kad šie darbi nebūs jāpārceļ, varbūt pat iespējams uz pavasari. Un pie viena arī tika izrunāts, kad, ja reiz pateizajā brīdī tilts ir ciet, tad vēl pāris dienas paciešamies un taisam pilnu tilta slogošanu, jo bija plāns tā, kad pirmdienas rītā pirms tilta atvēršanas pirms iepriekšējā grafikā veikt daļēji tilta slogošanu, lai varētu palaist transportu šajā te pagaidu kustībā. Ja. Bet tad arī pie viena tika nolemts, kad jāreiz visu noasfaltējumu, tad pie viena arī pilno slogošanu. Tas nozīmē, ka tilts vairāk nebūs jāslēdz. Sākumā tilta kustība tiks regulēta ar luksaforiem, jo būs vaļā viena josla, jo turpināsies darbi pie tilta trotuāru izbūves. Un gājējiem kustība pagaidām vēl turpināsies pa pagaidu tiltu, bet vispirms tiks izbūvēta, skatoties no pilsētas centra šīs puses, tiks izbūvēta kreisais trotuārs, un pēc tam tiks pārvirzīts tātad gājēja kustība pa kreiso trotuāru, un pēc tam tiks veidots labais trotuārs, un tad arī tiks beigta pagaidu tilta vispārēja eksploatācija. Šie darbi plānojās vēl aptuveni 3 nedēļas pēc tilta atvēršanas, un tā kā esam runājuši, tad to tilta tādu oficiālo vēršanu vaļā uz valsts svētkiem.